Oh,
ļoti ceru, ka man arī tagad viss izdosies. Jo kolektīvi zināja, ka viņiem ir jābūt gataviem uznākt uz skatuves. Bet nu es gribu aicināt uz skatuves savus kolēģus. Sāksim ar vistuvākajām – Rūta un Paipa. Arī kolektīvi kaut ko ar saviem vadītājiem ir teikuši. Un skapacēni saka tā – Baiva un Rūta, viņas mums ir kā otrās mammas, kuras vienmēr par mums parūpēsies un pieskatīs. Rūta, atceramies tevi kā mūsu pirmo dejošanas skolotāju, kuru ieved mūsu šajā lielajā skapardzēnu ģimenē. Tu esi dzīvespriecīga un mīļa, taču mēdzam arī tā būtu pausīm, bet tas nekas, jo tā mīlestība jau nekur nepazūta. Neatlaidīga un mērtiecīga, ne tikai tu pati dosies pēc sava sapņotā, bet stumsi arī mūs, jo tikai ar nogām un sviedriem uz pieres mēs visi kopā sasniegsim augstumus.